mūsu baznīcas mūzikas meistari. Studijā Dace Treimane. Slavēts Kristus! Dargie radio Marija klausītāji, šodienas tēma ir ieskats katoliskās baznīcas mūzikas vēsturē. Un esmu lūgusi studijā arī mūsu eksperti baznīcas mūzikā un mākslas doktori Ievu Rozenbahu. Ieva, man liels prieks ar tevi sadarboties joprojām arī šogad un ceru, ka tas turpināsies, jo baznīcas mūzika ir neizsmeļama. Piekrīti? Pilnīgi piekrītu, jā. Pirms mēs pievēršamies gadsimtiem un personālijām, es zinu, ka tu nu pat kā esi atgriezusies no Romas, un es nevaru neizmantot situāciju, nepajautājot par taviem pirmajiem iespaidiem, un kaut ko tuvāk par to, kur tu biji, nu cik es zinu, tad tas tiešām unikāls pasākums bija. Jā, tā bija konference, kas tika organizēta par godu baznīcas dokumenta mūzikam sakram 50 gadu atcerē. Vai teiksim brīdim, kopš tika pieņemta šī instrukcija. Tātad tas bija saistībā ar otro Vatikāna koncilu un visiem atjauninājumiem liturģijas ziņā, un tai skaitā arī attiecībā uz mūziku. Un Romā 2., 3. un 4. martā notika konference. Piedalījās vairāki simtu dalībnieku no visas pasaules, no visām pasaules malām, no Amerikas, no Āfrikas, no Eiropas, no Āzijas, gan mūziķi, gan teologi, gan klostermāsas un klosterbrāļu bīskapi, laji, tātad dažādu kārtu un dažādu amatu cilvēki, bet visi tie, kam ir saistība ar baznīcas mūziku, kas paši darbojas, baznīcā arī tāda komponisti, diriģenti, draudžu darbinieki. Un konferences gaitā trīs dienu laikā tika nolasīti dažādi referāti par dažādām tēmām. Gan atspoguļojot situāciju mūzikas dzīvē dažādos reģionos, piemēram, Latviju Amerikā vai Dienvidu Korejā, gan arī skarot mūzikas teoloģiskos aspektus, arī mūzikas lomu liturģijā, tās funkciju noteikšanu un daudz citi jautājumi. Ko varētu, es kā praktizējošu mūziķu un kā muzikologs teikt, varbūt šī sfēra bija atstāta mazliet, neteiksim, ka novārtā, bet tā nebija galvenā lieta, kas tika aplūkota. Tātad vairāk tieši teoloģijas un liturģijas jautājumi ne mūzikas izpēte. Bet jebkurā gadījumā arī tie mūziķi, kas uzstājās, tātad komponisti, diriģenti, viņi visi atzina, ka ir noteikti ļoti svarīgi rīkot šāda veida konferences, jo mūzikā baznīcā ir daudz sasāpējušu jautājumu. Protams, šis dokuments mūzikam sakram jau dot vadlīnijas, bet jau tajā laikā, kad dokuments tika izdots, uzrakstīts, tātad pirms 50 gadiem, jau tas paredzēja diezgan brīvu interpretāciju un arī turpmākus dokumentus, kas tuvāk paskaidroja kaut kādas konkrētas situācijas, konkrētas lietas. Un kā viens runātājs teica, varbūt pienāca laiks arī jaunam dokumentam vai jaunam šī paša dokumenta traktējumam, tulkojumam, jo ir tomēr pusgadsimts pagājis un tas ir liels laika posms. Un arī mūsdienu situācija varbūt paredz kaut kādas citas lietas izvirzīt kā aktuālākas. Protams, tas nemaina pašu mūzikas lomu liturģijā. Mūzika liturģijas sastāvdaļa gan izgreznojumu, gan būtisku norišu veidojumu. Bet tai pašā laikā varbūt ir kaut kādas lietas, kas pēdējos gadu desmitos ir, kā lai saka, varbūt kļūšas, varbūt pārprastas, varbūt pārspīlētas, jo gan vairāki runātāji arī no garīgās kārtas, gan arī pēdējā konferences dienā, kad notika
audiens pie pāvesta, arī pats pāvests norādīja uz to, ka diezgan, nu, diezgan atstāt novārtā, līdz ar to vairāk uzmanības būtu jāpievērš kvalitātes jautājumam, kāda ir šī mūzika un kā tā tiek atskaņota. Varbūt tas ir atkārtojos, ja, bet to vairāki runātāji uzsver, tad šis jautājums ir sasāpējis visā pasaulē. Ja. Un arī tāda pāvests norādīja, ka jāuzmanās ir no viduvējības, no paviršības, no banalitātes, no vulgaritātes, ja, no daudzām lietām, ko, es domāju, mēs ikdienā arī baznīcā redzam un dzirdam. Klausoties citus referentus, kādas tev ir sajūtas, nu tu minēji Latviju Ameriku, vai situācija Latvijā ir atšķirīga no situācijas citur pasaulē, jeb ir daudz kopīga? Es domāju, ka ir gan kopīgas, gan atšķirīgas lietas, jo tas, kas ir, kas ir būtiski atšķirīgs mūsu situācijā un, piemēram, lūk, Dienvidkorejā vai Latīņa Amerikā, ir tas, ka tomēr mēs dzīvojam Eiropā, un mums daudz lietas, kas jau baznīcā bijuši gadsimtiem ilgi, tas tomēr mums ir, nu, varbūt varētu pat teikt, nu, antropoloģiski, mēs esam Eiropas cilvēki, ja, un daudzas, arī muzikālās izpausmes vai arī, teiksim, tie ir socioloģiski, kā mēs uzvedamies, kā mēs, mūsu mentalitāte, ja tā ir daudz tuvāka, tad tā ir Eiropai kopīgāka, un, teiksim, Dienvidamerika, kur valda jau afroamerikāņu garš vai kreoliešu vai indiāņu mentalitāte, tas ir pavisam kaut kas cits, ja, pieriviens pārstāvis no ziloņa kalu krasta, no Āfrikas, ja, un pilnīgi varēja, ja no viņa runas vien just un stādīties priekšā, viņš ir liek klausīties dažādas mūzikas piemērus, tā ir pavisam cita kultūra, tās ir citas kultūras saknes, ja, un, protams, šis te inkulturizācijas jautājums, kas tik arī skaits atsevišķi, ja, kā tāds īpašs gadījums, ja, kā sadzīvo, nu, vietējās kultūras, nu, kaut vai Āfrikā, piemēram, ja, jo tā ir cita kultūra, citas saknes, citas tradīcijas. Tā kā tas ir tas, kas noteikti ir atšķirīgs. Kas attiecas uz kopīgo, nu, es domāju, ka tāpat kā pie mums, kad ir... Varbūt kaut kādi jautājumi, kā apvienot tautas dievbijību, tautas tradīcijas, tās ikdienas tradīcijas ar liturģiju, ar baznīcas uzstādījumiem. Par tādām lietām runāja arī kaut vai šie paši Dienvidamerikas pārstāvi, ja, kuri tautas dziedāšanas, nu, teiksim, pat ne tautas dziedāšana, bet, nu, folklora. Folklora, tautas instrumenti un tam līdzīgi, ja, nu, tad varbūt tādas lietas kaut kur mūs vieno. Vai tā varētu būt, ka šī konference tiešām rezultējas arī kādā dokumentā saistībā ar baznīcas mūziku? Protams, es ar šo jautājumu atbildēt nevaru, jā, jo, teiksim, šāda rezolūcija netika pieņemta, bet katrā ziņā, kas tika atzīts, ka ir vajadzīgs turpināt apdomāt un strādāt pie šiem jautājumiem, un arī kā viens referents norādīja, ka iespējams laiks jaunam dokumentam, bet... Skaidrs, ka nevēl šie 50 gadi ir pagājuši un laiks tiešām pārvērtēt un pārskatīt gan šo instrukciju, gan dokumentus, gan nu, to, kas notiek ar mūziku liturģiju baznīcā. Un kā arī viens no referentiem tā skaisti minēja, mēs nevaram sniegt pareizās atbildes, bet mēs esam sākuši uzdot pareizos jautājumus. Un tas vienliecina par to, ka nu, tas brīdis ir klāt. Jā, situācija ir nobriedusi pārmaiņām. Varbūt pārmaiņām vai arī vienkārši situācija tiek kontrolēta. Jā, skaidrs. Vai tev izdevās nodibināt kaut kādus personiskus sakarus ar mūziķiem no citām valstīm? Pavisam konkrēti nē, jo īstenībā bija ļoti maz laika kaut kādiem tādiem no ārpus konferences no notikumiem, jo programma bija ārkārtīgi blīva. Tiešām tajos brīžos, kad notika referāti, nu, tur nebija laika, pat ne kafijai īsti, ja. Ļoti, ļoti daudz referātu, bija intensīvi, un protams, kā jau parasti konferencēs, varbūt kāds aizvilks to referātu mazliet ilgāk, līdz ar to jau rodas ar laika deficīts, un ja kaut kas vēlāk ir ieplānos, tad viss notiek diezgan lielā steigā. Bet, protams, tad ir kaut kādi vārdi, kas asociēs ar konkrētām personām, līdz ar to kaut kādā diskusija tālāk ir iespējami daudz, nu, daudz vienkāršāk, ja. Bet konferences materiāli, vai viņi būs kaut ko tu pieejami? Viņi tikšot vai publicēti vismaz interneta vidē un digitālā formātā, jā. Skaidrs. Vai tu biji vienīgā no Latvijas? Nē, no Latvijas mēs bijām šiet kādas piecas pārstāvis, ja, un tai skaitā tā bija ir Arzī Ingrīda Trupskalna, kas pārstāvēja Rīgas augstāko reliģisko zinātņu institūtu.
un vēl arī bija kolēģis no, nu, no Latgales puses. Tātad tu kā vieslektore no Rārzi arī? Jā, tas bija tas avots, ar kuru, kā es uzzināju par šo konferenci, jā, man Ingrīda Rupskalna vienkārši painformēja par tādu iespēju. Nu, ļoti skaisti, ka... Tātad mēs tagad arī, es ceru, ar tavu starpniecību būsim vairāk informēti par, šādiem tādiem notikumiem baznīcas mūzikas dzīvē. Un pirms mēs pievēršamies tālāk mūsu konkrētai tēmai, es domāju, mēs paklausīsimies gregorisko dziedājumu un sāksim ar tēva reizi. Tu izpildīsi mūki. Prečnepīsi sarotārīgos monīti. E divina institutione formati, adeimus dicevi. Pater nostrum, qui es in cenis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis de vita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostra. Et ne nos inductas in tentationem, sed libera nos a malo. Tātad mūsu šīs dienas tēma ir baznīcas mūzikas pirmsākumi. Un cik es zinu, tātad runa ir par gregoriskiem un ambroziskiem dziedājumiem. Bet, lai neturpinātu runāt nepareizi, es gribētu noskaidrot terminoloģiju. Kā tad īsti ir pareizi? Vai ambroziskie vai ambroziāniskie dziedājumi? Un tāpat arī esmu sastapusies ar gregoriskiem dziedājumiem un gregoriāniskajiem dziedājumiem. Kā īsti būtu pareizi teikt? Nu, šie abi apzīmējumi ir atvesināti no attiecīgo, no personu vārdiem, ja, attiecīgi no pāvesta Gregora un no bīskapa Ambrozija, un tāpēc tie ir gregoriskie, jo bija bīskaps Gregors, nevis Gregorijāns, ja, un bija Ambrozijas, nevis Ambrozijāns, tad ir gregoriskie un ambroziskie. Jā, tātad vienkārši ieviesusies kaut kāda kļūda tulkojumos. Nu, tulkojumos, jā, varbūt pirms kādiem vairākiem gadu desmitiem, jā, varbūt kādās senākās mūzikas vēstures grāmatās tika lietot arī citi, jā, bet, nu, jau kādus vairākus, nu, gadu desmitus, jā, jaunajos laikos, jā, nu, vienkārši pieņems, ka bija Gregors, jā, varbūt arī šo pāvestu un bīskapu vārdu ar tikuši tulkot savādāk, jā. Jā, skaidrs. Un... Kas tad bija pirmie, gregoriskie vai ambroziskie dziedājumi? To mēs tagad ceru noskaidrosim. Nu jā, kas bija pirmie, varbūt tas arī nav tas īstākais jautājums, ja, jo tas, ko mēs saprotam ar gregoriskiem dziedājumiem, tā ir visa šī vienbalsīgā baznīcas mūzikas tradīcija, kas ir aizsākusies jau pirmajos gadsimtos un ko mēs lietojam vēl joprojām mūsdienās. Tātad, nu, tā vēsture īsumā ir tāda, ka rodoties kristietībai, vai tiesi nostabilizējoties kristietībai kā valsts reliģijai Romas impērijā, dziedājumi, kas tika izmantoti, nu, pārmantoja kaut kādas jau senākas tradīcijas. Pirmkārt, tā bija senās, nu, Palestīnas tradīcija, sinagogu un tempļu dziedājumu tradīcija, un, protams, tā bija arī grieķu kultūras tradīcija. Un šīs tradīcijas bija saistītas, nu, gan ar himnu dziedāšanu, gan ar psalmu dziedāšanu un tam līdzīgi. Un gan ar dažādām, nu, manierēm kādā vispār dziedāt, vai solo, vai ansamblī, vai lielākā tā kā korī. Un izveidojoties tātad, nu, jau oficiālai baznīcai, šīs tradīcijas bija ļoti dažādas. Bija, nu, teiksim, bija vietējās baznīcas, vietējie centri, līdz ar to arī vietējās liturģijas. Vienot liturģija nepastāvēja. Un pāvests Gregors bija tas pāvests, kura vadībā
šīs, nu, šī liturģijas unificēšanās sākās. Tas arī bija process, kurš ilgi vēl sekojošas daudz gadsimtus, ja? Bet vismaz dziedājuma ziņā viņš bija tas, ar kura svētību vai gādību dziedājumi, tā laikā pastāvošie dziedājumi tika apkopoti. Ja? Un, protams, ne viņš bija tas, kurš gāja un pierakstīja vai mēģināja atcerēties un nodziedāt, bet vienkārši viņa vārds ir tai visai mūzikai, kas tai laikā skanēja un kas tika pierakstīta baznīcā. Protams, pēc tam arī tika turpināts radīt jaunas melodijas un jauni teksti un dažādi žanri, kas attiecās jau uz dievkalpojuma kārtību, uz dažādiem momentiem dievkalpojumā liturģijā. Un tie visi līdz pat mūsdienām tad saucās pāvesta Gregora vārdā, kā gregoriskie dziedājumi. Kas attiecas uz bīskapu Ambroziju un uz Ambroziju dziedājumiem, tad, lūk, tas ir viens no tiem piemēriem, kur mēs redzam to, kā vietējās liturģijas ietekmēja, nu, arī mūzikas veidojumu. Jo, kā jau es minēju, pastāvēja dažādas liturģijas, dažādi centri, lūk, bija Milānas liturģija vai Milānas mūzikas materiāls, mūzikas tradīcija, bija Romas tradīcija, ir runa par pirmiem gadsimtiem, mēram līdz 7. Gadsimtam pa to periodu. Bija Spānijā bija savas tradīcijas un Francijā atsevišķos reģionos vēl savas bija. Tad, nu, vairāki centri, vairākas dziedāšanas manieras, protams, ko var just arī ietekmi no Bizantijas kultūras vai no kaut kādām vietējām tautas kultūrām, ko mēs arī dzirdēsim atsevišķos mūzikas piemēros šodien. Un lūk, jā, tātad Ambrozija dziedājuma, ambroziskie dziedājumi ir saistīti 4. Gadsimtu ar bīskapu Ambroziju vārdu, kurš tajā laikā tur kalpoja. Un kas interesanti par šiem dziedājumiem, ka tie pamatā ir saistīti ar himnas žanru, tātad tādu dziedājumu, kas sastāv no vairākiem pantiem, ar dzejas tekstu, tātad ar noteiktu pantmēru, ar noteiktu atskaņu sistēmu, un, jā, pats arī pats bīskaps Ambrozijs ir rakstījis himnas, runa pa tekstiem, melodijas jau noteikti gadsimta gaitā arī ir mainījušās. Un viņam tiek piedāvāts vai nu 4 melodijas, vai vairāki 10, tur tie fakti atšķirās, ja, un dažādi pētnieki piešķir dažādu atšķirīgu lomu Ambrozijam kā dzejniekam, bet jebkurā gadījumā viņš arī pats ir rakstījis dzejas tekstus, un tātad arī himnu autors viņš ir. Jā, tad mēs, es domāju, ir iestājis laiks paklausīties pirmo piemēru, kas sauksies Domine et Deus in adjutorium, un to tā ir paredzēta 3. Gavēņa svētdienai, un to izpildīs Canto Ambrosiano, un to vada Luigi Benedetti. Oh.
Mēs klausāmies ambrozisko dziedājumus gaveņa trešajai svētdienai. Klausoties vairākus dziedājumus, es pamanīju, ka viņi atšķirās stila ziņā. Kas tam par iemeslu ir? Nu, īstenībā ir tā, ka gan ambrozija dziedājumi, gan arī gregoriskie dziedājumi vispār, ja mēs pieņemam gregoriskos dziedājumus kā tādu stila apzīmējumu. Galvenā atšķirība tajos ir, nu, teiksim tā dziedājuma žanrs vai citiem vārdiem, tas uzdevums, kāds bija šim konkrētiem dziedājumam dievkalpojumā. Vai tas bija dziedājums, kas pats pa sevi ir, ir liturģisks brīdis, piemēram, glorija dziedājums, ja? vai Agnus Dei dziedājums. Ja? Tas ir, teiksim, tas būtu tā dziedājums, kas vairāk ir balstīts uz, nu, uz kora dziedājumu. Līdz ar to viņš būs vienkāršāks. Mhm. Ja? Izmantos vienkāršākas mūzikas un teksta attiecības. Melodijas būs vienkāršākas, būs tas īsāks, skaidrāk uztverams būs teksts. Cits gadījums ir tad, kad mūzika ir it kā, neteiksim, ka fons, bet varbūt tās kā ornaments, ja, teiksim, ofertorija dziedājumus, ja upurdāvana sagatavošanas laika dziedājumus, ja norisinās pie altāra kāda liturģiskā darbība, ja, un šis dziedājums būtībā ir kā tāds pavadījums, ja. Un tajos gadījumos ir iespējams, ka lielāka loma ir solistam, līdz ar to tas dziedājums ir sarežģītāks, ir vairāk jubilāciju vai, teiksim, šo te, nu, tādu gari, nu, tādu izdziedātu frāžu, nu, tad daudz izrotājumu, un tad varbūt grūtāk arī tekstu uztvert. Nu, tad ļoti piemēroti mums ir ļoti piemērots nākošais piemērs, kas ir ofertorijas ecce apertum est templum tabernākuli, un to izpildīs ansambli organum Marcel Perē vadībā. Templum tabernaculi,
klausoties izpildītājs, un es redzu, ka viņi ir no dažādām valstīm, atliek secināt, ka visās valstīs, to Eiropas valstīs, tiek kopta šī senā tradīcija, un tik arī tik specifiska tradīcija man ir dziedāšanā kā ambroziskie dziedājumi. Jā, un es gan gribētu varbūt tās piebilst par to, ka šī te konkrētā dziedāšanas maniera varbūt nav tikai ambroziskajam ritam un šiem dziedājumiem piemītoša. Te ir vairāk momenti, uz ko gribētu norādīt. Pirmkārt, varbūt tā nejauši ieslēdot rādio, mums nemaz nešķiet, ka skan katoliskās baznīcas mūzika. Jā, ja, tas ir kaut kas šķietam ļoti, jā, ļoti svešāds. Pirmkārt, šie izrotājumi, tāda ornamentācija, tiešām austrumu kultūru ietekme, un tas tikai pierāda to, ko es pirms brītiņa jau minēju, ka agrīnās kristietības dziedājumi ir veidojušies no dažādām ietekmēm, tā skaitā arī no austrumiem. Un, protams, ja ka Romas impērija un arī pēc tam, kad impērija jau bija sabrukusi, šī situācija noteica to, ka nu, impērijas, teiksim, nacionālais sastāvs bija ļoti raips noteikti, ja. Un tad nav nekāds pārsteigums, kas skan šādi austrumnieciski, ja vai mēs tos uzsvērt kā tāds arābiskus vai varbūt tās bizantieši ietekmē radušos dziedājumus, ja tad tie, nu, tie nebija nekāds retums. Un varbūt tās zinošam klausītājiem šie dziedājumi atgādina arī nu, ortodoksālās baznīcas, piemēram, Grieķu baznīcas dziedājumus vai arī Gruzijas baznīcas dziedājumus. Ja, tad tās saknes ir kopīgas un vēl arī mūsdienās, ja, manis pieminētam ortodoksālām baznīcām, ir arī šāda dziedāšanas maniera. Kas vēl ir interesanti, varbūt pamanījāt, ka ir tāds īpatnējs, tā kā tāda tautiskā manierē veidots tāds vokāls, ja, nevis tāds mūsdienu akadēmisks, tāds nopaļot dziedājums, ja, bet tāda diezgan tieša dziedāšana, īpaši tie klausītāji, kas ir saistīti ar dziedāšanu, kas paša zina, tad diezgan tāds atklāts tonis. Un tas īstenībā šim ansamblim, kas viņus atskaņoja ansambla organumi, ja, ir tipiski, ka viņi cenšās dziedāt tādā, teiksim, autentiskā manierē, kā dziedātu, nu, viduslaiku, nu, vienkāršie cilvēki, vai arī tie cilvēki, kas dziedāja baznīcās, kas ir bija arī mācīti, ja, bet viņi noteikti nebija, nu, izlītot vokālā ziņā, tā kā mēs to mūsdienās uztvērtu, ja, 6 gadiem augstskolā un tam līdzīgi, ja. Tie tomēr bija, nu, tā tuvāk pie, nu, pie tautas stāvoši, ja. Un vēl viena lieta, ko noti pamanījāt, ka šim dziedājumam, šis dziedājums nav tīri vienbalsīgs, ir viens solists, kurš dzied solo partiju, kuri tiešām izrotājumiem bagāta, un ir tāda kā pavadošā skaņa apakšējā balsī. Tātad tie pirmie mēģinājumi veidot jau daudzbalsību. Ja kaut vai ar šo gari vilkto skaņu, tā saucamo burdonu daudzbalsību, un, lūk, tā arī ir maniera, kas nebija tipiska tikai ambrozija dziedājumiem un bīskapa ambrozija laikam Milānā, bet arī, kā dzirdēsim tālāk, arī citās, teiksim, Romas impērijas provincijas vai bijušajās vai tai arī kāreiz esošajās vai arī, nu, lielākajos centros arī šāda pati maniera bija. Tātad šī otrās balss pievienošana. Un līdz ar to gribētos, teiksim, tā kopsvilt, ka tas vistipiskākais ambrozija vai tas būtiskākais ambrozija un ambrozija liturģijas ieguldījums saistīts tieši ar himnām, tātad ar šiem pantu dziedājumiem, ja, bet tas, ko mēs šobrīd klausāmies, tas ir tikai viens no piemēriem, kāds arī varēja būt ambrozija dziedājums. Turpinājumā mums seko piemērs no senās Romas dziedājumiem. Ko tu varētu teikt par tiem? Senās Romas dziedājumi līdzīgi kā arī Milānas dziedājumi liecina par to, cik, nu, ka pastāvi dažādas šie centri, dažādas dziedāšanas tradīcijas, un varbūt, teiksim, tādam klausītājam, nu, kas ikdienā, nu, neklausās vienu vai otru, ka dziedāju manieri, ja, vai dziedājuma tradīcija, atšķirība nebūs pārāk liela, jo tomēr šie visi dziedājumi, ko mēs šodien klausāmies, ir saistīti ar šo gregorisko tradīciju, kas pamatā bija vienbalsība, kas bija bez pavadījuma, ja, tad stilistiski ir, nu, ir daudz līdzīgas lietas. Ja mēs iedziļamies tā tuvāk, ja, tad noteikti mēs varētu atrast kaut kādas muzikālas likumsakarības, kas ir
tipiskākas tur Milānai, citā gadījumā kaut kas ir vairāk piemērots Romai, bet nu, tā ir liecība tikai tam, ka bija šie dažādie centri, ja, kur un vēl šis ziedājums arī nu, ir it kā piesaistīts šai te vietai. Ja. Un kas vēl, ko mēs to tas muzikāli nevaram varbūt nošķirt, bet kādreiz pastāvēja arī atsevišķi liturģijas. Tātad dievkalpojuma kārtība bija atšķirīga, piemēram, Milānā un Romā, un, teiksim, ir liecības tādas, ka Milānai diezgan tipisks bija visādas procesijas, no baznīcas uz baznīcu vai teiksim, lielos svētkos īpašu, tāds liels staigāšanas maršruts, ja, un tad līdz ar to tur bija piemērošīta himnu dziedāšana, pantu dziedāšana. Citās pilsētās vai citos centros tas netiek uzsvērts, ja, tad kaut kāds arī liturģiskās nianses bija. Tātad skan senās Romas dziedājums 90. psalms, ko dziedāja pie krusta adorācijas, un izpildītāji tie paši ansambla Organum un vadītājs Marcels Perē.
Skatoties turpinājumā, mēs varam redzēt, respektīvi es varu redzēt, ka jau ir izpildītāji ar nosaukumu Kantori Grigorjāni. Tagad mēs dzirdējām ambrauziskos dziedājumus un turpinājumā tā tas skanēs gregoriskie. Un kā pirmais būs lielā gaveņa dziedājums Attende Domine. Jā, tas ir gaveņa dziedājums un teksts ir uzklausi kungs un apžēlojies par mums, jo mēs esam grēkojuši pret tevi. Tas ir ļoti pazīstams gaveņa laika dziedājums, kur mies šis te pamatrefrēniņš un mainīgi teksti vai mainīgi panti tālāk turpinājumā. Un šo dziedājumu mēs dziedājām arī pagājušā nedēļā Romā, jau pieminētajā konferencē, kad notika arī mīsa svētā Pētera bazilikā. Šis dziedājums bija kā ievada dziedājums, kamēr priesteri no zakristijas nāca uz pie altāra procesijā koris, Romas pontifikālās universitātes koris, un arī visi sapulcējušies dziedāja šo dziedājumu. Jums bija grāmatiņās? Jā, bija grāmatiņas, jā, visiem lūkšana tekstiem un dziedājumiem, jā, tieši tā. Un dziedājuma arī gregoriskajā pierakstā, tātad korāna notācijā. Tātad tiek pieņemts, ka visi dalībnieki konferences to jā, nu, sakarā to, ka jau šī bija, tomēr mūziķu vairums bija, jā. Tā arī bija zināma lieta, un ne tikai šis arī cita dziedājumi, jā. Tāpat arī vesperēs, jā, tika atskaņota kopā. Bet, nu, jā. Labi, lai skan Attende Domine. Dzirdējām responsoro dziedājumu Attende Domine, ja man jautājums, vai pontifikālās universitātes skores dziedāja līdzīgi, kā mēs tagad dzirdējām? Jā, tātad responsorais dziedājums nozīmē to, ka notiek it kā jautājums un atbildi, tā kā saruna. Jā. Un tas ir tas, ko mēs gan dzirdējām tikko, ka tas refrēniņš tiek dziedāts laik it kā kopā, un tas pants ar refrēniem,
Nu, tur mainījās šī gadījumā vīru un sievu balsis, bet tas nebūtu tas noteicošais. Galvenais tas, ka tas referents ir kā kopciedājums. Un īstenībā tas ir tas pats princips, kas mums ir arī vienā svētajā misē, kur ir dziedāts psalmas te plasījumiem. Jā, kad referents dzied visi kopā, un attiecīgi psalmas ir solo vai kāda grupa, jā, vai ansamblis. Tad tas ir tas responsorais princips. Un pagājušajā nedēļā Svētā Pētera bazilikā bija ievēros tieši šis pats princips, jā, kad referents dzied visa draudze, un attiecīgi panta, nu, panti, jā, tika dziedāti tad kora sniegumā. Un šis dziedājums saglabāja šo te gregorisko, tad pirmavotu, bet mēs arī bijam liecinieki tam, kā responsorais psalms, tas, kas cap lasījumiem, arī tika izpildīts responsorā manierē, un tur tika kombinēts tad šis referents kā vienbalsīgs, tāds kopdziedājums, un pēc tam bija ļoti skaists arī solis dziedājums, jau tāds ne tikai vienkārši rečitācija, bet jau tāda izvērstāks mūzikas veidojums. Un arī bija variants, kad koris psalmu dziedāja kā daudzbalsīgi, tādā it kā akordiskā rečitācijas manierē. Jā, šis responsoriālais princips, protams, ir nu, tāds universāls tajā ziņā. Jā, nākošais mums būs solo dziedājums, arī Angelis Suis, ko izpildīs no skola Gregoriano of Cambridge, Mary Berry. Tātad arī šāds dziedājums pastāvēja. Kad dziedājat visu dziesmu viens solists. Jā, jo kā es minēju, tas bija atkarīgs no tā, vai šis dziedājums ir vai svētās mises sastāvdaļa, tā tad liturģiskās norises dziedājums, vai tas ir it kā pēdiņā sakot, kā fons vai pavadījums. Un jā, tieši šī solo dziedājuma vairāk tipiski ir, nu, it kā šai pavadījuma funkcijai. Tas, ko mēs dzirdēsim, būs graduāls pirmajai gavēņas svētdienai. Un teksts ir no 90. psalma, 11. līdz 12. pantam, jo saviem eņģeļiem viņš pavēlēja tevis labā, lai viņa tevi sargātu uz visiem taviem ceļiem.
Mēs dzirdējām lielā gaveņa dziedājumu Angelis Suis, un mūsu nākošais piemērs ir no Spānijas, un tas ir Codex Calixtinus, Dum Eset Salvator in Monte. Jā, nu dažos vārdos par šo kodeksu un vai citiem kodeksiem. Tad mēs no viduslaikiem varam nu sastapt vairākus kodeksus, ar to saprotot tātad kaut kādu skaņdarbu krājumu, kas ir ticis pierakstīts tajā vai citā klosterī vai tajā vai citā baznīcā, tā vai cita nu, bīskapa vai pāvesta laikā. Un tā arī šis kodeks ir no 12. Gadsimta, un ir nosaucts pāvesta Kalliksta otrā vārdā. Pāvests Kalliksts, un tāpēc ir Codex Calixtinus, un šis pāvests valdīja no 1138. Līdz 1145. Gadam, tātad tieši 12. Gadsimta vidus. Un šie konkrētie dziedājumi ir saistīti ar mums labzināmo svētvietu, Santiago de Compostela, tātad svētā Jēkaba sanktuāriju. Un arī šis dziedājums, līdzīgi kā tie, ko mēs dzirdējām jau Romas un Milānas tradīcijās, arī ar šo pavisam vienkāršo daudzbalsības veidojumu, ja, kad ir vadošā solo balss un pavadošā tāda gari vilktā skaņa, kas veidoja pavisam vienkārši divbalsību. Bet tik un tā mēs šo saucam arī par gregoriskās tradīcijas dziedājumiem, jā, jo principā tie ir vienbalsīgi. Un par agrīno daudzbalsību, jā, tas jau būs cits stāsts un cita vide un cita skola komponistu ziņā. Jā, un izpildītājs arī ir Marcel Perret ansamblis. Oh,
Dargie radio Marija klausītāji, mūsu raidījums šodien ir izskanējis. Jau liels paldies par interesanto stāstījumu, bet es varu iepriecināt visus klausītājus, ka šis cikls vēl turpināsies, un šī bija raidījuma lekcija, varētu teikt, lekcija pirmā daļa, un vēl pēc divām nedēļām sakos nākošā. Šo lekciju ciklu Ieva Rozenbaha lasa reliģijas zinātņu augstskolā, tā ka studenti, kuri varbūt nepagūst aiziet uz lekcijām, jeb grib atkārtot vielu, var noklausīties šo raidījumu atkārtojumā, jeb, piemēram, pirms eksāmeniem vēlreizīt atkārtot. Un jā, noslēgti, ieslēgt. Tas būtu ļoti vēlams. Jā, un tādā veidā gūt sev kādu atsveidzinātu atmiņu. Paldies, ka klausījāties, un mēs tiekamies pēc nedēļas. Ar Dievu!